Re! Viss ēters ir te! Ar romantisma laikmeta piepildītu mūzikas programmu 23. augusta vakarā Rīgas domā izskanēja koncerts no Mendelsonas līdz Mahleram. Pie diriģenta pulca orķestra Rīga priekšā pirmo reizi koncertā stājās jaunais diriģents Artūrs Oskars Mitrevits. Orķestris uzsteidz gan viņa darbu mēģinājumos, gan interpretāciju. Tas ļoti nosvērts piegājiens. Nav varbūt tāds pa gaisu un tāds, teiksim tā, ka rokas nevar savaldīt un emocijas plūst pār malām. Šis nav tas gadījums, tiešām ļoti pragmatiski, ļoti, kā saka, izsvērti un žesta ziņā ļoti koncentrēti, kas īstenībā ļoti labi. Rīgas doma Velvis piepildīja mūzika, ko radījusi Fanija Mendelsone Hensele un viņas brālis Feliks Mendelsons Bartoldī, izskanēja arī Gustava Mahlera, Maksa Rēgera un Kamila Sen-Sansa opusi. Dažos skaņdarbos orķestrim pievienojās baritons Rihards Millers un erģelniece Ilze Reine. Koncerta muzikālais vadītājs atklāja, ka sagatavošanās process bijis intensīvs un sniedzis jaunu pieredzi. Nav noslēpums, ka tās prakses iespējas mums diemžēl ikdienā nav tik plašas, līdz ar to katrs šāds projekts iespēja sadarboties ar orķestri. Katru reizi tas nozīmē vienkārši tādu lielākoties ļoti intensīvu psiholoģisku gatavošanos. Artūrs ir viens no tiešām jaunajām mūsu paudzes zvaigznēm. Liels prieks par to, kā tas viss arī skan, un arī Ilze Reine, visu cieņu. Un, es biju patīkami pārsteigt, un man tiešām patīk šis koncerts. Jā. Rīgas doma akustika vienmēr ir izaicinājums. Tas nav tīri tehniskas dabas jautājums, bet vairāk aranžēja jautājums. Ir skaidrs, ka, piemēram, Mendelsonas uvertīra un arī Sen-Sansa erģeļa simfonija ļoti labi izskan. Savukārt, Mahlera diģeto pārlikums zaudē savu trauslumu, zaudē niansi, zaudē caurspīdīgumu. Manuprāt, tā ir tā lieta, kas būtu visvairāk jāņem vērā izvēlētos repertuāru. Ikvasaras koncerti Rīgas dievnamos orķestrim Rīga nozīmē gaidāmās rudens sezonas tuvošanos. Šogad tā mūziķiem iesāksies ar 50. Jubilejas svinībām jau septembra sākumā. Anete Elšmane Vilsone, Igors Tūns, Latvijas televīzija.